Re, viss ēters ir te! Un turpinām ar Ziemassvētku eglītēm sveikt tos šā gada sižeta varoņus, kuri ar saviem darbiem un piemēru īpaši iedvesmojuši, aizkustinājuši vai likuši padomāt. Kolēģis Ķirts Zvirbulis eglīti dāvinās kādai mazai cīnītājai, kura demonstrējusi apbrīnojamu neatlaidību un pūliņus cīņā ar smagu slimību. Un par to vairāk sižetā. Šī ziņa dienas eglītes ceļos pie cilvēciņa, kurš augumā par to nemaz nav īpaši garāks, toties apņēmības un neatlaidības ziņā gan lielāks nekā doma laukuma egle. Elīze kopš gada vecuma cīnās ar smagu slimību – bērnu cerebrālo trieku. Aiz muguras jau vairākas operācijas un neskaitāmas stundas rehabilitācijas treniņos. Šī gada oktobrī neatlaidība vainagojās panākumiem. 5 gadu vecumā Elīze spēra savus pirmos solīšus. Man Anna palīdzēja iemācīties, jo mēs sākām tikai ar tā kā, kad es eju un viņa paiet, tad, kad es eju pie viņas. Un tad mēs pamēģinājāmies pat, bet dažreiz viņai vajadzēja mani ķert. Mēs vēl mēģinājām, tad sanāca. Elīzes mammai šie pirmie solīši ir nevien aizvadītā gada, bet daudzu gadu īpašākais notikums. Pirmajā vietā noteikti ir tie Elīzes pirmie solīši. Tas mums bija ļoti liels notikums. Tie bija tādi tiešām liels sasniegums. Tagad laiks svētku priekiem, bet uzreiz pēc tam Elīze kopā ar mammu sāks gatavoties nākamajam pārbaudījumam. Jaunā gada sākumā paredzēta vēl viena operācija – Vācijā. Bija plānots, ka varbūt janvārī, bet attiecīgi ar esošajiem ierobežojumiem ir nedaudz pabīdījies visus priekšu, bet tas mums varētu iedot vēl diezgan daudz iespējas Elīzei attīstīt solīšus un drošāk justies un līdzsvaram un visam pārējiem arī. Pagaidām Elīze turpina stiprināt staigāt prasmi centrā poga, toskait izmēģinot jauno gaitas trenažieri. Un meitene jau sev nospraudusi jaunu mērķi nākamajam gadam – iemācīties braukt ar īstu velosipēdu. Tas ir arī mans plāns, pēc operācijas. Un vēl Elīze, kur tagad jau pavisam brašu staigā, vēlas iemācīties arī lidot. Proti meitene izlēmusi, ka pieaugus kļūs par lidmašīnas piloti. Ģirts Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.